izmaiņām elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumā iecerēts palielināt legālu satura patēriņu. Izmaiņas paredz, ka Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome iegūst pilnvaras administratīvā procesa ietvaros nodrošināt piekļuves ierobežošanu tīmekļu vietnēm, kurās pretiesiski publicēta, piemēram, mūzika, filmas, e-grāmatas, fotogrāfijas arī citi autordarbi. Un uz interviju esam aicinājuši Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētāju Ivaru Āboliņu. Labrīt. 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 Kā jūs teikt, cik būtiski šā likuma izmaiņas, kas parasti tiešām palielināt legāla satura patēriņa tīmekļu vietnē stājas spēkā, kas un ko ar to arī iegūs? šīs izmaiņas ir ļoti būtiskas gan visai Latvijas mediju vidē, gan arī tiem, kas darbojas legālajā tirgu, tātad tiem, kas filmē filmas, tiem, kas ieraksta mūziku, jo līdz šim pa īstam nelegāli ir tikai nozakt televīzijas kanālu un pārraidīt. Pārējais, jā, tas it kā nav atļauts, bet arī nekādu īstu sodu neviens par to nevar uzlikt. Ja šie grozījumi stāsies spēkā, jo šobrīd tos tādi ir apstiprinājusi valdība, viņi rudenī būs Saimā, un es domāju, ka Saimā Proši vien visas partijas to varētu atbalstīt, jo es nevaru iedomāties nevienu, kurš varētu būt pret, gan pozīcija, gan opozīcija. Tātad tas dos iespēju mums bloķēt visas šīs te filmu lapas, kurā, kā mēs zinām, ka cilvēki iet šajos te visās tiešais lapās un skatās filmas, klausās mūziku. Ļoti liela problēma ir arī datorprogrammu, nelikumīgi ielāde, arī audiogrāmatas, datorspēles. Tā to nelegālo satura patēriņš ļoti plašs Latvijā ir pirmajā, otrajā vietā jau ilgstoši Eiropas Savienībā intelektuālā satura zakšanas jomā. Un šis tam pieliks punktu. Varbūt ne uzreiz, jo, protams, tā cīņa nebūs arī viegli, un šo lapu ir ļoti daudz, bet gada pusotra ietvaros tam vajadzētu šo situāciju būtiski mainīt. Mhm. Kur rāda tā līdzinējā izpēta par tiem apjomiem, cik tad nelegālā satura patēriņš tiešsaistē bieži tiek lietots, vai tas ir tāds ikdienas paradums, vai tas ir nu, kaut kādi atsevišķi gadījumi? No mūsu pētījums rāda, ka tā ir milzīga problēma. Faktiski katrs ceturtais Latvijas iedzīvotājs to dara, un nav lielas atšķirības dzimumā, ienākumos, visas cilvēku grupas dara to aptuveni līdzīgi, bet kas ir interesanti, vairāk to dara jaunieši. Jauniešu vidū šī intelektuāla īpašuma zakšana ir vairāk izplatīta, un tie zaudējumi, kas tiek nodarīti valsts budžetam šādā veidā, pēc mūsu veiktā pētījuma ir aptuveni 30 miljoni eiro, tad pietiekami liela summa, un visam šim te procesam, ja viņš tiks pieņemts, tam vajadzētu pielikt punktu arī tam, ka tiek zakts latviešu films, mums ir gadījums, kad viena liela, ievērības cienīga vērienīga latviešu filma tikko tika palaista kinoteātros, viņa jau faktiski pēc dažām dienām bija nelegāli straumējama internetā, kas, protams, būtiski samazināja cilvēku vēlmi iet uz šo filmu, jo viņi varēja bez maksas vienkārši noskatīties internetā. Jā, kā minēt, protams, ka šīs izmaiņas neradīs tādu pilnīgi tūlītāju efektu, bet tas būs gada pusotra vismaz. Nu, protams, jo šāda te procesa ir arī, jebkurā iestādē ir kapacitāte, ir jāizstrādā arī sistemātiskā pieeja visam. Šim sākumā šīs lapas ļoti daudz nevar aizslēgt uzreiz vienā piegājienā 300 lapas. Tas ir jādara lēnām sopu solim, bet tas ir izdarāms. Jā. Latvija iesaistījusies tiesvedībā, kur tiek prasīts atcelt sankcijas pret Krievijas propagandas medijiem, Sputnik un Russia Today. Kas ir jaunāk? Šajā tiesas procesā pat labāk kādi argumenti arī izskan no Latvijas puses. Jā, tātad Nīderlandes interneta pakalpojums sniedzējs ir vērsies Eiropas Savienības tiesā, iesūdzējis Eiropas padomi tiesā par to, ka ir noteikti sankcijas, tātad Sputnik un Russia Today. Latvija ir viena no valstīm, kas ir iesaistījusies šajā tiesvedībā, un pirms mēneša NPLP kopā ar Tieslietu ministrijas kolēģiem bija Luksemburgā, piedalījās tiesas sēdē, tātad pretējās puses, tātad šīta Nīderlandes kabeļa operātora galvenie argumenti ir tādi, ka viņš nenodrošina saturu, un viņam šādā veidā tik nodarīti zaudējumi viņu biznesam. Savukārt Latvijas argumenti ir tādi, ka visām Eiropas Savienības valstīm ir jādara tas kopā, un tas
kaitējums, kas tiek nodarīts izplatot šāda veida saturu, nav savienojams ar šī te konkrētā uzņēmēja biznesa interesēm un arī šajā gadījumā arī ar vārdu brīvību, jo šī te propaganda nodarās lielāku kaitējumu. Spriedums nav zināms, kad būs, bet tam vajadzētu būt tuvākajā laikā. Un šobrīd, nu, vismaz pēc tā, ko mēs redzējām tiesas sēdē, mums ir pārliecība, ka šo te tiesu izdosies uzvarēt. Bet, protams, ir jāgaida spriedums un zaudējuma gadījumā. Tas nozīmē, ka šie te resursi atgriezīsies visā Eiropas Savienības teritorijā. Bet pirmo reizi šāda starptautiskā... Padomas pieredzēja šāda tiesa? Mēs esam bijuši arī citās tiesvedībās, bet šī tik lielā tiesvedībā šī ir pirmā reize, kad mēs esam iesaistījušies un pārstāvam kopā ar Tieslietu ministriju Latviju. Mm-hmm. Gadījumā, ja apstrīdētie lēmumi par vietņu un resursu ierobežošanu Eiropas Savienībā tomēr tiktu atcelti, ko tas Latvijai nozīmētu? Nu, sākotnēji tas nozīmētu, ka visā Eiropas Savienībā šie resursi būtu jāatgriež, tomēr ir pilnīgi skaidrs, ka Latvijas likumi uzreiz pēc kara sākuma ir arī pārskatīti, un tā tie būtu dažu nedēļu jautājums, lai mēs atrastu veidu, kā šos resursus atkal bloķēt. YouTube ir bloķējis vairāk Krievijas mūzikas izpildītāju konts, jo pret viņiem ir noteikts Eiropas Savienības sankcijas, kā no Protams, tas gan ir process ļoti lēns. Šīs process ir lēns, un šeit arī jāpakāpjas solīt atpakaļ, kā vispār šis, mēs līdz šādai sarunai ar YouTube un citiem šiem pakalpojumu piedāvātājiem nonācām. Tātad ir sankcionēti gan Krievijas mūziķi, seši konkrēti, gan arī dažādi propagandisti, kā piemēram Vladimirs Solovjovs, un YouTube līdz šim uzskatīja, ka šo te atsevišķo personu konti vai atsevišķu sankcionētu struktūru vienību vai personu radīts saturs pats par sevi nav sankcionēts, jo tas ir saturs. Un nepilpē kopā ar ārlietu ministriju ieguldīja lielu darbu, mēs bijām arī aprīlī Briselē, kur tikāmies ar komisārs Jurovas biroju, kurā šo sarunu laikā mums izdevās pārliecināt, ka Eiropas Savienības sankciju skaidrojums ir jāpaplašina un ir skaidri jānosaka, ka arī šīs te satura vienības ir sankcionētas. Kā dziesma, kuru izpilda sankcionēts mūziķis vai video saturs, kuru radījis Vladimirs Solovjovs un pēc tam no savu konta ielicis YouTube, ka tas arī ir sankcionēts. Un šobrīd tas ir skaidri noteikts. Eiropas Savienības sankciju skaidrojums ir papildināts, kuros tas ir ļoti skaidri ierakstīts. Un šobrīd ir sākusies mūsu un, cik es zinu, arī Lietuvas regulātora aktīva komunikācija ar šīm te lielajām vietnēm. Atsevišķas vienības jau ir noņemtas, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka vismaz YouTube gadījumā visas šīs sankcionētās vienības agrāk vai vēlāk tiks noņemtas. Būs tāds pātrinājums šobrīd? YouTube, jāsaprot, ka YouTube sadarbojas vislabāk no visām šīm lielajām platformām, bet arī ļoti lēni. YouTube prasa tulkot katru lēmumu, katru skaidrojumu, un šis process ir lēns, taču Eiropas Savienības sankciju pārkāpums dažādās valstīs uz to skatās dažādi, bet Latvijā tas ir ļoti nopietns pārkāpums, un YouTube'am tas būs jāievēro, un vismaz Latvijas teritorijā geobloks tam būs jāuzliek. Jautājums ir, cik ilgā laika posms to izdosies panākt. Un kuras vietnes sadarbojas lēnāk, sliktāk? Nu, kā jau es teicu, YouTube sadarbojas vislabāk, Telegrams neatbild vispār, un tā ir milzīga problēma visā Eiropas Savienībā. Mēs arī nesen runājām ar Spānijas regulātoru, kuram savukārt ir autortiesība problēmas, kur tiek zaktas futbola spēles un pārraidīts šajā Telegram platformā. Ar Telegram ir visgrūtāk, un tam arī pilnīgi noteikti būs jāmeklē risinājums Eiropas Savienības līmenī, bet YouTube sadarbojas labi, Facebooks, es teiktu, ir pa vidu, ja mēs tā skatāmies. Paldies, ka skaidrojat šos tēmas, kas, protams, skar arī mūsu valsts drošību un arī ekonomisko ietekmi, kā minējām un kā runājām. Paldies par sarunu. Paldies.